Re! Viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma šeit atkal notiks un jau pamazām tuvojas savu atklāšanai zaļu tirgus. Jā, un lai sagatavotos svētkiem, Latvijas zemnieki šeit ir sagatavojuši bagātīgu cienestu klāstu, bet amatnieki pinumus, keramikas un koku izstrādājumus, adījumus un rotas. Nu, daļu mēs jau esam ieskicējuši no tā, kas te ir apskatāms pieejams un sarežots. Bet par kopējo svētku noskaņu un par svētku svinēšanu galvaspilsētā šajā gadā mēs šorīt aprunāsimies ar Rīgas domas kultūras pārvaldes vadītāju Baibu Šmiti. Labrīt! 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 Es domāju, ka visiem tiem, kas bija ieraduši nākt šeit no gadu uz gadu, tie pāris gadi likās, ka kaut kas ir no sirds izrauts kāds gabals ārā, bet tagad ir atkal šī iespēja atjaunojusies. Kā jūs pati sajūtaties, atnākot šeit pie mums un redzot dzīvību, ja ir kūsā, viss top, viss būs? Es vienkārši esmu laimīga šorīt atnākot, redzot cilvēkus, redzot jūs, un dzīve patiešām ir atgriezusies vecajās sliedēs, un ir prieks. Šodien šeit būs 200 tirgotāji, kas ir patiešām daudz, un būs arī turisti, jo ienāk vairāk prāmi. Tā kā šeit būs tā īstā ielīgošanas un līgo sajūtu sirds Rīgā. Un tad jau visai gana plaša programmu klāsts kopums visā galvaspilsētā. Mēs jau minējām iepriekš tādi divi būtiskie akcenti – Meža parka, Lielā Estrāde, Dzegužkalns. Nu, cik plaša ir programma? Kur vislabāk doties, ko redzēt, ko darīt? Nu, tur jāizvēlas. Ir labais krasts, ir kreisais krasts un katrā ir savas norises. Dzegužkalnā tradicionāli ir tradicionālā Jāņu sagaidīšana ar Zoju Heimrāti, Jāņa māte, Edgara Lipora, Jāņa tēvu, ar Danču klubu, ar Iļģiem, tādās labākajās tautas tradīciju ieražās. Tā kā tur patiešām līdz pašai saules gaismai līdz 4:30 var dažādus mūsu rituālus apgūt un izpildīt. Bet otrā krastā, Meža parkā zaļajā teātrī Zaļumballe, labvēlīgais tips, dziļi violēts. Un vēl raksti, tur varēs dejot, dziedāt un patiešām tā kārtīgi izpriecāties. Bet tie centrālie punkti, ja? Tie lielie, centrālie punkti. Noteikti kaut kāds, mēs par ielīgošanu jau stāstījām, ka jau gandrīz nedēļu tas viss arī notiek dažādās apkaimēs. Vai kaut kas arī vēl tāds, ko šodien rīt, varbūt arī parīt var pagūt nu, tādās drusku pieticīgākās, kam nepatīk tie lielie nu, masu, varbūt Zaļumballes. Kam patīk noskaņoties, tā personīgi izjust gan šodien, gan turpmākās dienas. Jūnijā ir Imantas kultūras centrā, ir vainagu izstāde, kā nāt vainagus un kādi gan šie vainagi ir kādām nozīmēm. Jugendstila centra savukārt no sava aspekta aicina palūkoties šiem svētkiem, kādi tie bijuši mūsu mājokļos vēsturiski. Vēl šodien mazajā ģildē dārzā būs ielīgošanas pasākums. Kultūra telpā Stropi Danču klubs vēl šodien pēcpusdienā. Tā kā ir iespējas un Meža parka lielajā estrādē ir 27 lietišās mākslas studiju 5 gadu izstāde, darinājumi dažādi tautiskie. Tā kā vispār iespējas ir izveidot savu maršrutu, apskatīties kultūra.rīga.lv un doties meklēt to savu Jāņu sajūtu. Jā, tieši tā. Iespējas arī tiem, kam negribās vai nav iespēja, varbūt jāstrādā un tad var tikai kaut kādā brīdī pasvinēt tā, ka prieks, ka arī galvaspilsētā daudz kas notiek un tās iespējas ir. Kādas ir jūsu pašas svētku tradīcijas, tie galvenie rituāli, ko nekad neizlaižat un kā šogad plānojat svinēt? Nu, es esmu Jāņa meita un mans tēvs ir Jānis un Jāņos Zims, tā kā man vienmēr ir skaidrs, kur es būšu Vidzemē. Mani Jāņi, tā ir pļava. Man vienmēr patīk aiziet un tādu skaistu vainagu arī sev nopīt un izjust dabu, būt dabā. Tie ir mani Jāņi. Novēlam brīnišķīgus Jāņus, sajūtu, kura atnāk un ilgu laiku vēl spēcina, silda un dod enerģiju arī tam posmam, kurā mēs sākumā pamazām, bet tad arvien vairāk sāksim just, protams, dienas sarukšanu, bet pagaidām par to nedomāsim, jo šīs ir tās garākās, gaišākās, skaistākās dienas, kurās smelt no dabas un no gaismas. Un paldies par sarukšanu. Paldies un jums arī paldies. Paldies.